Re, viss ēters ir te! Vidējā ābolu raža šogad ir mazāka nekā pērn, taču šis gads ir unikāls ar to, ka ražas ļoti atšķiras pat salīdzinoši tuvu esošām saimniecībām. Dažas darbu jau beigušas, citas varēs lasīt ābolus līdz oktobra beigām. Aktuāla problēma ir sezonas lasītāju trūkums, tāpēc daži audzētāji sliktākos ābolus šogad atstās zemē. Ar abām rokām apķer āmulis un ar vieglām roku kustībām knikts. Lasītāji parāda, kā pareizi ābolu no koka jānorauj. Vēlāk saimniece piebildīs, ka rokās jābūt vēl cimdiem, lai arī ar pirkstiem ābolu netraumētu. Vai ābolu lasīšana ir smags darbs? Vieglas ar nav. Viss laika ir jāstiepjas. Jālasī. Nevarst, ja visu laiku kustībā jābūt. Talsu novada Arlavas pagasta ābolu audzētājai Ilzei Rudzītei pamata komanda ir nokomplektēta ar jau vairākus gadus uzticīgiem lasītājiem. Taču papildus darba rokas atrast nav viegli, jo cilvēki atsakās oficiāli reģistrēties par sezonas laukstrādniekiem. Dažus neapmierina, ka maksāts tiek pēc kvalitātes. Kad tu pasaki uz konteineru, tad viņš blor. Viss, kas gadās, ja tu pasaki kaut kādu laika termiņu, tad viņš atklās tie gumiju. Visā tie cilvēki, tas nav uz visiem. Tāpēc slinkākie potenciālie lasītāji nobijušies, ka šogad ābolu raža sliktāka, tāpēc nopelnīt nevarēs. Bet Ilze Rudzīte ir viena no tām, kam tieši ar ražas kvalitāti šogad paveicies un ābolu vairāk nekā pērni. Tie jāpaspēj nolasīt laikā, jo pārgatavi ābolu vēlāk ilgi nestāvēs. Taču Latvijas augļukopju asociācija norāda, ka šogad ir neparasta problēma, jo gandrīz visas šķirnes nogatavojas vienlaicīgi. Ko mēs vakar aizvakar lasījām, tur vispār pie koka tu elpot nedrīkst, ja vienkārši viņš krīt nost, ja viņš ir tik gatavs. Kooperatīvā augļu nams ir 13 Kurzemes un Zemgales saimniecības, un lasītāju problēma ir jūtama. Jūt pēc tā, kā teiksim, to ābolu nāk iekšā. Ja teiksim, kādai saimniecībai ir problēmas piesaistīt pietiekoši daudz darba spēku uz lasīšanu, jūt kaut kā viņi tā kā ved bišķi lēnāk nekā varbūt prasītos, vai teiksim, tās šķirnes lasās nedaudz vēlāk nekā vajadzētu. Viens lasītājs dienā var salasīt tonu, kas ir trīs lielie koka konteineri. Saimniecības meklējot variantus, kā strādāt efektīvāk ar esošo darba spēku, piemēram, izmantojot nevis spaiņus, bet augļu vācamās somas. Tā soma ir kaklā tā kā priekšā. Un abas rokas ir brīvs, var strādāt ar abām rokām, tev nav vienā rokā kaut kas jātur. Tad tas palielina to tempu, ko cilvēks var lasīt, vai arī, teiksim, viņš varbūt tik ātri nenogurs, viņš var pusstundu ilgāk lasīt. Ilgāk jāgaida arī, piemēram, sulu spiedējiem un sidra ražotājiem, jo saimniecības fiziski netiek līdz lasīšanai. Tie ir arī āboli, kas varbūt izmērā mazāki, nokrituši zemē vai mazliet iedauzīti, tāpēc cena ir zemāka. Daži no mūsu regulārajiem piegādātājiem ir teikuši, ka ābolus šogad atstāšot uz zemes, lai pūst, jo neatmaksājas vairāk lasīt. Ābolu vēlāk ienākšana mazliet pabīdījusi uz priekšu ražošanas procesu, bet problēmas tas neredot. Ja nevar salasīt vienu, tad salasīs citi. Pagaidām jau vēl risinājums ir, tā kā pagaidām tiekam galā. Latvijas augļukopju asociācija novērojusi, ka ābolu neražas gads šogad ir Lietuvai un arī saimniecībām, kas atrodas tuvu kaimiņu valsts robežai. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenvits, TV9 pakalni.